Jā, man sauc Aigandrija. Es esmu mākslīgā intelekta izstrādātāja uzņēmumā Plai un arī matemātikas maģistrantūras studente Imperial College London, kuras apgūstu mašīnmācību un datu zinātni. Un šodien, lai gan man tēma ir mākslīgā intelekta risinājuma procesa automatizēšana, es arī pusi no prezentācijas veltīšu, lai izskaidrotu par terminiem, kas ir saistīti ar šo nozari. Jo man šķiet, ka sabiedrībā, tomēr tādai plašākai sabiedrībai, daudz kas nav skaidrs līdz galam. Un līdz ar to var sākt ar to, kas vispār tāds mākslinieks intelekts ir. Un patiesībā akadēmiskajā vidē nav tādas vienotas definīcijas. Kad es vēl mācījos bakalauros, tad mums lektori prezentēja kādas 10 gudru viedu cilvēku definīcijas, dažādas definīcijas. Un tad šī, kas ir redzama uz ekrāna, ir aizgūta no Britannica.com, kas nebūtu nav tas akadēmiskākais avots, bet tā diezgan labi reprezentē, kas, manuprāt, ir mākslīgais intelekts. Tātad tā ir datorspēja veikt uzdevums, kas parasti asociējās ar saprātīgām būtnēm. Un kā jūs saprotat, līdz ar to zem mākslīgā intelekta var pavilkt apakšā diezgan daudz ko. Arī funkcijas, kuras mēs jau veicām, kuras dators un telefons un cits iekārtas veica pirms mums bija pieejams tādas lietas kā ChatGPT. Un tā arī ir, jo par mākslīgo intelektu mēs sākam runāt, ja nemaldos, kaut kādu 1960. gadu. Un tālāk jau mākslīgais intelekts iedalās tādā filozofiskā līmenī vājā, jeb weak AI, un stiprā mākslīgajā intelektā, jeb strong AI. Un tad vājš mākslīgais intelekts ir mākslīgais intelekts vai mākslīgā intelekta sistēmas, kas spēj risināt problēmas vienā domēnā, piemēram, segmentēt attēlā kaķi, suni, cilvēku. Savukārt, stiprs mākslīgais intelekts ir tāds intelekts, kas vēl neeksistē. Vismaz tādai plašai sabiedrībai nav zināms, ka tas eksistē. Tas ir intelekts, kas jau līdzinās cilvēkam, kurš var no savas zināšanas, prasmes, no viena domēna pārvērst citā. Piemēram, ja cilvēks ir iemācījies akadēmiski dziedāt, tad šis cilvēks visticamāk daudz ātrāk spēs apgūt klavierspēli. Un šāds mākslinieks intelekts vismaz publikai nav zināms, ka eksistē, jo tam būtu nepieciešama arī milzīga skaitļošanas resursi. Bet, lai realizētu mākslīgo intelektu, mums ir vairākas metodes. Un tad tā metode, kas pēdējā laikā ir ļoti uzsprāgusi, ir mašīnu mācīšanās, tieši pateicoties skaitļošanas resursu pieaugšanai. Bet ir svarīgi atcerēties, ka ir arī citas mākslīgā intelekta metodes, kā piemēram ekspertu sistēmas. Ja starp mums ir kādi programmētāji, tad ekspertu sistēmas būtībā realizē kā vienkāršus if statementus, kuri ir balstīti uz domēna ekspertu zināšanām. Un tālāk jau mašīnu mācīšanos iedala pāraudzītajā, nepāraudzītajā un stimulētajā mašīnu mācīšanās. Nepāraudzītā mašīna mācīšanās ir tajā brīdī, kad mums ir zināmi ieejas dati un to marķējums. Piemēram, bildes ar suni, kaķi, un ir zināms, ka tā ir bilde ar suni un kaķi. Šajā domēnā mēs risinām klasifikācijas vai regresijas problēmas. Regresijas problēmas mums ir tad, kad ir zināmi, piemēram, dzīvokļa parametri, un mēs nosakām dzīvokļa cenu, kad ir nepieciešams, kad modeļa algoritma izejas dati ir kaut kāds skaitlis, kas var būt intervālā. Un attiecīgi šī klasisks piemērs no industrijas, kur es pārstāvu, arī ir šī attēlu segmentācija. Savukārt, nepāraudzītā mašīna mācīšanās ir situācija, kad mums nav šis marķējums, un tas ierobežo metodus, kurus mēs varam izmantot. Līdz ar to bieži vien tiek veikta klasterizācija vai dimensiju skaita samazināšana. Tad mēs bieži vien varam vizualizēt datus saprotamākā veidā. Mēs varam tādējādi atrast svarīgākās datu iezīmes. Un praksē, piemēram, šo te metodu izmanto, kad mums ir milzīga datu kopa ar
cilvēku pirkumiem, no kaut kāda uzņēmuma cilvēku pirkumiem, un mēs varam segmentēt klientus, klasterizēt klientus kaut kādos veidos un noteikt klientu veidus un tādējādi saprast, nu, kā tad mūsu klienti iedalās, lai veiktu tālākus secinājumus. Un tad pēdējais veids ir stimulētā mašīnmācīšanās. Un šo veidu es biežāk izmanto robotu navigācijā vai videospēļu mākslīgajā intelektā. Un tā ir situācija, kad mums ir aģents, kurš veic kaut kādu uzdevumu un no vides saņem atpakaļ atgrieznisko saiti. Kad es vēl mācījos kļūt par savu specialitātes pārstāvi, es izstrādāju stimulētās mašīnmācīšanās risinājumu, kurš spēlē Flappy Bird, kādreiz sen sen atpakaļ bija tāda spēlīta. Un sākumā šis te aģents ļoti slikti spēlēja to spēlīti, tad beigās iemācījās spēlēt to spēlīti tik labi, ka nekad būtībā šis te aģents nezaudēja. Bet ir vēl divi svarīgi termini, kas man šiek uzpauda pietiekami bieži. Tie ir mākslīgie neironu tīkli, un tā ļoti, ļoti īsi, tas ir mašīnmācīšanās algoritmu veids, ir arī citi veidi, kas radušies iedvesmojoties no smadzeņu darbības un bioloģisko neironu signāliem. Protams, tur apakšā ir matemātiskās definīcijas, bet šī prezentācija nav tam. Un tad ir dziļā mašīnmācīšanās, kas ir vienkārši neironu tīkls, kuram ir vairāk pa trīs slāņiem. Attēlā ir tāda kā diagramma grafs, kas reprezentē mākslīgo neironu tīklu. Un tas būtu dziļā mašīnmācīšanās reprezentācija, ja tam būtu par vienu slāni vairāk. Un tad, lai nobeigtu šo prezentācijas daļu, tad mākslīgais intelekts, lai to radītu, ir vairākas metodas. Viena no šīm metodēm ir mašīnmācīšanās. Un, lai radītu mašīnmācīšanos, mums ir arī dziļā mašīnmācīšanās. Gan pāraudzīto, nepāraudzīto un stimulēto mašīnmācīšanos var realizēt savu dziļo mašīnmācīšanos ar neironu tīkliem. Bet ir arī citas metodas, kuras eksistēja vēl pirms mēs sākām runāt par neironu tīkliem. Un tad sākās otra prezentācijas daļa par attiecīgi risinājumiem industrijā. Un tad, kad man uzdeva veidot šo prezentāciju, man būtībā radās uzreiz divas nozeres, kur var ekonomēt energoresursus, ja mēs pielietojam tur AI, un tā ir klimata kontrolas sistēmas. Noteikti šāda sistēma jau eksistē, kur AI tiek izmantots, bet būtībā ir iespējams apsildes ventilācijas un kondicionēšanas automatizācija, integrējoties ar iekārtām, novērojot lietotāju paradumus un ņemot vērā, protams, ierobežojumus, jo mēs nedrīkstam tā vienkārši atslēgt apkuri. Ļoti vienkārši piemērs būtu novērot, kad cilvēki izmanto silto ūdeni un neapsildēt boileru, nedarbināt, piemēram, boileru visu laiku. Un jo mums ir stingrāka vide, stingrāk noteikti vide, jo šis ir vienkāršāk, un stingrāka vide viennozīmīgi ir rūpnīcās un varbūt pat birojākās. Bet, kur mākslīgais intelekts jau zied, ir loģistika. Mākslīgais intelekts jau aktīvi izmanto pasūtījuma apstrādē, automatiskajās noliktavās. Ļoti izcils piemērs ir Amazons. Amazonam jau ir nu, tikpat kā gandrīz vai noliktavas bez cilvēku iesaistas izveidotas, kā arī piegādes maršrutu optimizācijām atbilstoši mērķim, un šos mērķus var kombinēt. Mērķi būtu degvielas ekonomija, laika ekonomija un vadītāja drošība, kur tas ir nepieciešams. Un es pieļauju, ka šādus te iestatījumus jūs jau novērojuši Google Maps vai Waze, ja jūs pārvietojaties mašīnu. Kā arī loģistikā ir svarīga pieprasījuma paredzēšana, kur arī izmanto dažādas mākslīgā intelekta metodas, lai nodrošinātu piegādes ķēdes plānošanu un uzlabošanu. Un attiecīgi nodrošinātu to, ka noliktavas krājumi vienmēr ir tādi, kādi ir nepieciešami atbilstoši situācijai. Bet tās situācijas, kuras man ir visvairāk pazīstams ikdienā, ir mākslīgā intelekta pielietojumi ražošanas procesos.
Un viennozīmīgi tā ir kvalitātes kontrolas sistēmas. Viens ir izveidot kvalitātes kontrolas sistēmu, kas pasaka, tad, kad jau produkts ir gatavs, nu šis produkts ir slikts vai labs. Ja tas ir slikts, mēs nedrīkstam sūtīt to klientam. Bet ir iespējams, varbūt ne visos ražošanas procesos, bet dažos ražošanas procesos viennozīmīgi ir iespējams pateikt ražošanas laikā, ka šeit veidosies kļūda, esi uzmanīgs. Reizēm ir iespējams arī, ja ir pieļauts defekts, ka sistēma iesaka, varbūt var kaut kā nu, šo defektu nu, izlabot ražošanas procesa laikā. Un tādējādi mēs varam iekonomēt materiālu, laiku, kas ir patērēts ražošanā, un, protams, arī energoresursus, jo atkarībā no ražošanas veida tie var būt patiešām milzīgi energoresursi. Kā arī nemazāk svarīgi ir ražošanas iekārta apkopa. Un ir sistēmas, kas veic laicīgu rezervas daļu iegādi, apkopas plāno. Attiecīgi tas ir domāts, lai ražošanas procesi neapstātos un nebūtu dīkstāvs. Tādā veidā mēs palielinam iekārtu dzīves ilgumu un mēs paredzam problēmas pirms tās notiek. Un mēs tās novēršam laicīgi. Un tāds mazliet futuristiskāks ieskats. Tad, kad mašīna būvē, kad tiek ražotas mašīnas, izmanto mūsdienās tādas milzīgas robotu rokas. Bieži vien tās ir kuka rokas, un šajās ražotnēs šīs rokas ir norobežotas no cilvēkiem, tās ir speciālas ražošanas telpas, jo šīs rokas, ja kaut kas notiek, ne tā kā tas ir plānots, var nodarīt milzīgus kaitējumus ne tikai videi, bet arī cilvēkam. Un tagad pēdējā laikā ir veikti soļi, lai radītu kobotus, jeb robotus, kas ir paredzēti darbībai mijiedarbībā ar cilvēku. Un šiem robotiem nav nepieciešama norobežota telpa, jo tie ir fiziski vājāki, tiem detaļas ir varbūt pat amortizētas, attēlā redzams, ka visas detaļas ir iepaļotas, un tie ražošanas procesā var veikt darbības, kas atkārtojās kaut kāda skrūvēšana, montēšana, un ja tiem pievieno sensorus, tie arī var piedalīties kvalitātes kontrolē. Sensori arī ieskaitot kameru. Un otrs tāds jau vēl futuristiskāks virziens ir nevis, ka tiek izmantot koboti, bet šie paši roboti tiek izveidot robotu sistēmu, aģentu sistēmu, kas komunicē savā starpā tik labi, ka rūpnīcā nav nepieciešama vispār cilvēku iesaista. Un šādas rūpnīcas mēs angļu valodā sauc par lights out factories. Un, ja es pareizi atceros, tad jau viens tāds prototips eksistē Japānā jau diezgan ilgu laiku. Tas ir iespējams zināmos procesos, kuros ir ļoti atkārtojušas darbības. Tad kopumā mākslīgajam intelektam kā rīkam energoresursu optimizēšanā ir milzīgs potenciāls. Tam var būt gan ļoti tieši ietekme klimata kontrolas sistēmās un loģistikā, kur loģistikā jau tas tiek ļoti, ļoti plaši izmantots. Un netieši, tam ir arī daudz iespējas, bet prezentācijā un man saskarsmē ikdienā ir visvairāk ar ražošanas un ar ražošanas saistītu procesu automatizācijā un optimizācijā. Tas arī būtībā no manis ir arī viss.